Labdien, cienījama auditorija. Tā, kas manī klausās. Šodien es jūs nolēmu uzrunāt tieši šādā formātā, jo ir ne tikai augsts, bet es arī vēlos to nedaudz saglabāt savu arī normatīvu nostiprināto autonomiju un identitāti. Nu, šajā skarbajā laikā, kad mēs pamazām pārvēršamies par digitālo funkciju jeb objektu. Mūsu šodienas sarunas tēma būs īpašā doktrīna. Un kas tad ir šī īpašā doktrīna? Protams, ka tiesneša atsevišķās domas. Mēs aplūkosim atsevišķus vēsturiskos un arī cieši ar tiem saistītos aspektus, kas atklāja šī jēdziena saturu. Kāds ir lekcijas plāns? Vispirms mēs aplūkosim nedaudz izmantoto literatūru, tad jēdzienu, tad šī tiesība pavietojota vietu citu avotu vidū. Apskatīsim nedaudz vēsturiski praktisko un teoretisko nozīmi, pieskarsimies arī mūsdienām. Aplūkosim saistību ar citām tiesību nozarēm. Pašreizēju attīstības stāvokli skatīsim gan teoretiskā, gan praktiskā nozīmē. Un šeit ņemsim talkā gan tiesību zinātnieku atziņas, gan arī paskatīsimies ar studentu acīm, ko viņi domā. Ko viņi domā jau pirmajā kursā, piemēram, 19. Gada rudens semestrī par šo tiesību pavīkavotu. Pieskarsimies arī tiesu autoritātes aspektam šīs tēmas ietverā. Un parādzīsimies uz pēcdecības lomu Latvijas tiesiskajā sistēmā. Tātad, ko tad es izmantoju no tiesību avotiem, gatavojoties šodienas sarunai? Gan dažus atsevišķus savus darbus, rakstus, referātus, pētījumus, gan Eltena disertācijas tēzes, gan Buklanda, gan Dvorkina atziņas, gan Gārnera un Harta atziņas, gan Kelemena, gan Džulijas Lafranga atziņas par tiesnešu atsevišķajām domām. Un, tams arī senākus autorus. No krievu literatūras izmantoja Marčenko, un, protams, kā autor Kahn, kurš 2018. Gada Petrāra konferencē teica visai tādas nozīmīgas atziņas tiesnešu atsevišķo domu sakarā, un tā diezgan kritiski izskatīja šo tiesību institūtu un tā pielietošanu. Izmantoja arī Satversmes tiesas un augstākās tiesas, jo īpaši civiltiesas senāta departamenta spriedums galvenokārt, lai vērotu šo korelāciju, gan tiesnešu tās tendences, kad tiesnešu pauž domas, biežāk, kad retāk, un kas ir to galvenais saturs. Nu, un tāpēc gribu jūs vispirms vest pie paša jēdziena. Īpašā doktrīna, tiesneša atsevišķās domas, tātad tā ir nozīmīga tiesiskās domas daļa, kas kopā ar citiem tiesību paigavotiem veido tiesību prakses attīstības vēsturi. Un tiesneša atsevišķās domas ir tāds tuvāls tiesību institūts, kurš satura gan judikatūras iezīmes un varbūt par pamatu vēlākā judikatūras mājā, gan, protams, tiesību zinātnes ir doktrīnas atzīmes. Kāda tad ir šī institūta vieta citu tiesību avotu vidū? Nu, tātad jums jau pazīstamais avotu iedalījums, patstāvīgie pamatavoti, ar kuriem mēs sākām parasti kāzus risināšanu, normatīvie tiesību akti, protams, subsidiārā, ja papildus grupa, vispārējie tiesību principi, parašu tiesības, Eiropas Savienības, Eiropas cilvēku tiesību, tiesas un satversmes tiesas, judikatūras acīs. Un, protams, palīk tiesību avotu grupa, judikatūra, un, protams, augstāko tiesu, tiesneša atsevišķās domas, kā īpaša doktrīna, tiesību zinātne kā doktrīna, un, dabiski arī normas radīšanas dokumentu. Un, protams, trešā tiesība piemērošanas palīglīdzekļu grupa, kas ir viss tas, ko mēs nevaram ielasīt jau iepriekš minētajā avotu iedalījumu klāstā. Runājot par praktiski teorētiski.
teorisko nozīmi šo tiesību institūtam šai parādībai. Te ir runa par tiesisko dialogu. Tiesiskais dialogs rodās tad, ka tiesību jautājums uzdotais ir visai sarežģīts un kad ir iespējama, kad būt strīdīgi risinājumi. Un tiesneša atsevišķo domu mēģis, protams, ir un vienmēr būs tiesiskās sistēmas pilnveida. Tiesiskās sistēmas pilnveida atceramies par galīgo mēģi, taisnīgumu sasniegšanu. Un tāpēc nedaudz par tiesneša atsevišķo domu iedalību. Pēc satura tās var iedalīt gan vienlaicīgās atsevišķās nepiekrītošās domas, tālāk jau daļēji nepiekrītošās vai pilnīgi nepiekrītošās domas. Un tās, protams, var būt arī vienpersoniskas un kolektīvas. Kas arī mazākuma viedoklis? Nu, protams, tas ir viedoklis atsevišķās domas, arī balsojuma rezultāts, ko izteicis viens tiesnesis vai vairāk tiesneši kopā, kas nepiekrīt lēmumam, ko šajā lietā pieņem vairākums. Varbūt tā, ka mazākuma viedoklis ar laiku iegūst arī akceptētā viedokļa statusu, līdzīgā obiter diktu, tātad tiesību praksē garām ejot pateiktais. Izteikumi tiesu spriedumos, līdzīgi kā tiesnešu atsevišķo domu izteikumu, tīpaši augstāko konstitucionālo tiesu darbā. Un, protams, mazākuma viedoklis ļoti bieži atrodas saspēlē ar likumdevēju, tātad pravietojums likumdošanas izmaiņām, drīzāk tiesiskā regulējuma izmaiņām. Angļu Zendija Piņani, tiesneša atsevišķās domas raiča Piņani dizidente, Krievo Sobeņģī, Vācu Zandeglotumu, tādi ir šo tiesību, šī tiesību institūta tulkojumu pazīstamākajās valodās. Turpinot par praktisko un teoretisko nozīmi, tātad, piemēram, augstāko instanču tiesu tiesnešu atsevišķās domas var pat atsevišķos gadījumos pretendēt uz pastāvību tiesību palīgavotu statusu. Savukārt Eiropas cilvēktiesību tiesas un satversmes tiesas tiesnešu atsevišķās domas atkarībā no atziņas svarīguma var tikt ietverts arī pastāvīgu avotu papildu savotu sadaļā. Nu, mēs to ļoti bieži redzam, ka Eiropas cilvēktiesību tiesas mazākuma viedoklis pārvēršas ar lielās palātas akceptu vairākuma viedokli. Neapšaubām juridiskajā vidē jauni viedokļi tiek uztvert ar aizdomām. Juristi tomēr pārsvarā ir konservatīva publika. Un ir tīpaši tas paušanas brīdī nesakrīt ar profesijas vairākuma viedokli, tas ir īpaši sāpīgi. Nu, lūk. Mazliet par vēsturiskajiem, tīri vēsturiskajiem aspektiem. Tātad, ir divas pieejas. Kontinentālā Eiropā pastāv bažas, ka atsevišķās domas apdraudēs tiesnešu neatkarību. Anglo-amerikāņu sistēmu apretēji, tas ir galvenais tiesnešu neatkarības kritērijs. Tā kā Anglijas tiesās tiesneši tradicionāli lēmumus pieņem, kā sakot, pakāpeniski, viens pēc otra, to latīņus arī arī, tad viņi izsaka savas domas, kā tad viņi izspriestu konkrēto lietu. Un tas padara lēmumu procesu pieņemšanu visai sarežģītu. Ja, tātad tur ir jābūt viedam asistentam, lai to spētu šo ideju apkopot. Runājot tālāk par vēsturiskajiem aspektiem, vēlos uzsvērt vēl dažas tēzes, kā tad vēsturiski attīstījās šī izpratne par atsevišķo viedokli. Tā kā ģermāņu cilvēks īstenoja publisku tiesvedību, tas nozīmē, ka atsevišķās domas netika principiāli slēgtas. Tas netika arī tiešā veidā atbalstītas. Taču izmaiņas notika atzīstot romiešu tiesības tajā brīdī, ka ģermāņu tradīcijas tika aizvietotas ar kanoniskajiem procesiem. Un tas jau vienes šo kolektialitāti, profesionālo padomu,
grundevēja institūtu, apspriedes vairs nebija publiski pieejamas un tiešām nostiprinājās apspriežu slepenības princips. Tomēr romiešu tiesību sistēma bija atvērta un tā atzina par piemērojumiem ļoti daudz tādus priekšrakstus, kurus likumdevējs nebija tiešā veidā sankcionējis. Ļoti būtiski pieminēt, ka tā saucamie atzīšanas noteikumi parasti nāk kā konvencionāla norma, bez likumdevēja tieši akcepta. Un te es varu tieši pieminēt Latvijas tiesību prakses piemēru. Labas sakaru periodā civila procesa 801. pants un 805. runāja par praktizētām tiesnešu tiesībām, lai ietiesās tiesnešu atsevišķās domas tika praktizētas. Tomēr 2006. gadā, kad parādījās tiesnešu, augstākās tiesas tiesnešu namatēva un drupa jaudzēm atsevišķās domas, 2006. gada 27. maijā nebija normatīva akcepta šai parādībai. Tā bija kā konvencionāla norma. Un šīs atsevišķās domas, kuras es minu, tiešām bija progresīvas, jo tās izsprieda lietu akcentus lika savādāk uz bērna tiesību prioritāti. Un te uzreiz, jā, varbūt arī vēl vēsturiski jāpakavējās pie tā, ka no 91. līdz 98. gadam vēl projām spēkā bija civila procesa kodeks, kura 17. pants akceptēja tiesnešu atsevišķo domu institūtu, un tur bija interesants risinājums, ka, ja parādās šīs atsevišķās domas, tās tiek nodotas augstākās tiesas priekšsēdētājiem izvērtēšanai, vai nav jāiesniedz protests. Nu, un tad ir šis pārāvums, nav normatīvi nostiprināta iespēja paust atsevišķās domas, bet tomēr tās tiek paustas. Nu, tālāk saistība ar citām tiesību nozarēm. Ar kurām tiesību nozarēm tad visbiežāk šis institūts ir saistīts? Drīzāk mēs teiktu, tās ir apakšnozars. Argumentācijas metodoloģija, procesuālās tiesības, likumdevēja gribas aspekti, un tas ir arī cieši saistīts ar likumdošanas procedūrām, un, protams, ar hermenētiku. Kāpēc ar hermenētiku? Tā izskaidro kultūras nozīme arī tiesībās, un tiesības kā labas kārtības un taisnības mākslu. Un tiesneši atsevišķajām domām piemīt gan šie analītiskie, gan retrospektīvie, gan prognozējošie uzdevumi tiesību zinātnē, un pats galvenais tiesību politikā. Tātad vēl viena apakšnozara tiesību politika ir ļoti svarīga. Jo tieši tiesneši praktizējoši vislabāk izprot tiesiskās sistēmas evolūciju, vērtību orientāciju, specifiskos tiesību jautājumus, kas parādās diskusijā nonākot pie sprieduma īpašos gadījumus. Turpinot par saikni ar šo te citām tiesību nozarēm, tiesiskai parašai ir sociālas normas autoritāte un lielā mērā iereiz ir brīži un gadījumi, kad tiesneša atsevišķās domas parādās nenormatīvā veidā, kā praktizēt uzvedību, tātad te ir saikne arī ar sociālajā citām normām. Tātad tās precizē, kā var konstatēt un mainīt primāros noteikumus. Nu, te ir runa jau par atzīšanas noteikumiem. Un pakāpeniski man sāk rasties virkne jautājumu, ja reiz tiesību zinātne ir doktrīna, tā ir tāda tēze, kuru var izmantot pastāvošo tiesību noskaidrošanā un to pareizā piemērošanā, tad kurā brīdī kļūst tā par tādu pārliecinošu palīgavotu, ko varētu izmantot? Nu, tas ir tas brīdis, kad šis tiesību institūts, šis tiesību institūta pienesums, šī atziņa, parādās jau kā arguments tiesību aktā. Un ir, protams, arī senāta civila departamenta divos spriedumos norāda, ka tiesneša atsevišķi
atsevišķās domas, uz kur atsaucās puse, ir tikai palīgavoka statusā, tam ir ieteikuma raksturs. Tātad šis ir proti tā ir labadziņa, ja tā vēlreiz un vēlreiz nostiprinās tiesību praksē. Un tātad mēs turpinām par šo atzīšanas momentu, saistību ar citām nozerēm un atzīšanu. Kas tad padara doktrīnu par īpašu doktrīnu? Vai visas tiesnešu atsevišķās domas automātiski ir īpašā doktrīna? Varbūt dažas no tām ir tikai ceļā uz īpašās doktrīnas status. Un ar laiku tās izdarīt savu darbu. Varbūt tā ir tikai tiesneša pozīcija, ko diktē viņa personības īpatnības. Varbūt tas ir tikai viegls kritisks akcents saistībā ar spriešanas secību, tātad ar argumentācijas metodoloģiju. Bet iespējams, ka, ja tas jau sasniedz vēl vairāk, tā jau ir īpašā doktrīna. Tāpēc es izvirzu tādu hipotēzi, ka ne visas tiesneša atsevišķās domas ir īpašā doktrīna. Tas ir ceļš uz īpašo doktrīnu. Dažām no tā, kas ir ceļš uz īpašo doktrīnu. Tātad, tā ir zināma atzīme pārbauda ar tādu prolongējošu darbību, tas ir atlikts laikā. Un es nedomāju, ka tas kavē vairāk un pamatot juridiskā viedokļa iesakņošanos, jo vairāk un viedokļas ir saistoši. Un te ir ļoti svarīgi vairāk atslēgas vārdi. Tātad, skaidrs. Ir tiesneša atsevišķo domu uzkrājums ilgākā laika periodā par noteiktu tiesību jautājumu. Te ir svarīgi komentāri no praktiķu un zinātnieku puses. Un es zinu, ka Latvijā šīs domas ir ļoti cieši savietotas un savienotas. Te ir ļoti svarīgs likumdevēja reakcijas ātrums. No piemēram, civil departamenta lietā par mani. Man stāms no cietoksnes, tur bija ļoti ātra likumdevēja reakcija, kas atzina mazākumu viedokļu pareizību. Tātad likumdevēja grība vēlreiz tika apstiprināta un arī tas ietekmēja atgriešanos pie priekšējās prakses. Un, protams, tā ir šo tiesību ideju pēctecības pārbaude. Nu, tie bija tie galvenie atslēgas vārdi, kuriem es tā tīri hipotētisku mēģinu parādīt, ka tiesneša atsevišķās domas var būt arī ceļš uz īpašo doktrīnu. Jo nevar jau atvērt katru spriedumu un norādīt pilnīgi uz visām tiesiskām neskaidrībām, ko mazākums tur ir saskatījis. Pietiek, ka tur ir uzrādīta pietiekami nopietna juridiska problēma. Vai arī konstatēts nepilnīgums tiesiskajā regulējumā. Nu, piemēram, ja mēs kaut vai šo tēzi raksturotu ar satversmes tiesas tādas atsevišķo domu vispārinātu novērtējumu, tad var pamanīt, ka satversmes tiesa visbiežāk atsevišķajās domās iziet ārpus lietas robežām, un to nevar darīt tiesas sastāvs, kurš ir vairākumā rakstot spriedumu. Tiesnes atsevišķajās domās neapšaubām vērš uzmanību uz riskiem normas piemērošanā un iesaka metodoloģisku uzlabošanu. Vēl vairāk tiesību izpratni saistībā ar kādu tiesību skolu un doktrīnu uzrāda. Pilnīgi noteikti satversmes tiesas atsevišķajās domās notiek pamatvērtību izgaismošana. Tas nozīmē, ka gan juridiskai sabiedrībai, gan sabiedrībai kopumā konkrētais juridiskais jautājums tiek parādīts visplašākajā tvērumā. Tātad jau tuvojoties un pārkāpjot tiesību politikas, varbūt tiesību socioloģijas robežas. Neapšaubām, ka tas sekmē jurisprudences attīstību un noteikti efektīvu juridisko diskusiju tādos būtiskos tiesību jautājumus. Ko konstatēju vēlreiz uzsvēršu? Riskus normas piemērošanā, metodoloģiskus uzlabojumus piedāvā un pamatvērtību izgaismošu. Civilo tiesību un arī administrīvo tiesību jomā augstākā tiesa senāts visbiežāk ieskicē kādu nopietnu juridisku problēmu un piedāvā metodoloģiskus uzlabojumus.
pašreizējais attīstības stāvoklis. Nu, pirmkārt, šeit mums jārunā par tā sauktie vēsturiski objektīviem aspektiem. Tie var būt arī fundamentāli ar pašu atsevišķo domu būtību saistīt iemesli, bet tie galvenokārt izriet no tiesību politikas. Tātad, vai tiesību sistēma atzīst īpašo doktrīnu, ne tikai morāli, ja, ne tikai par morālu vērtību, bet arī normatīvi, un no otras puses uzliek noteiktas robežas, gan procesuāls, gan materiāla norma, tātad nevis pats par sevi mēs izsakamies, bet mums ir noteikti normatīvi rāmi, kādā veidā tiek izteikts atsevišķās domas, par ko? Tas nozīmē, ka te ir jāpaskatās arī uz tām valstīm, kur tad pašreizējais attīstības stāvoklis ir tāds, ka salīdzināšu aspektā angloamerikāņu tiesību sistēmā atsevišķās domas ir atļautas Anglijā, Īrijā, Kanādā, Austrālijā, Amerikas Savienotās valstīs, Jaunzelandē. Un arī tajās valstīs, kur ir šī angloamerikāņu sistēma spēcīgi ietekmē. Indija, Pakistāna, Izrēla. Tiesneši atsevišķās domas kontinentālā Eiropā atļautas Vācijā, Spānijā, Portugālē, Grieķijā, arī, protams, augstākajās tiesās un konstantajās tiesās. Taču tiesneši atsevišķās domas nepastāv Francijā, Itālijā, Nīderlandē, Beļģijā, Austrijā. Bet savukārt atļautas konstantajā tiesā ir Čehijā, Ungārijā, Bulgārijā un Horvātijā. Kontinentālā Eiropā tiešām tendence paust tiesneša atsevišķās domas ir reta un vairāk atbalsta tieši juridisko diskusiju un likumu attīstību. Nu tātad vairākumā gadījumu vēršot uzmanību uz to, ka ir nepieciešams pagrieziens tiesību praksē. Vai tieši otrādi, ka iepriekšējā tiesu praksa ir turpinājuma. Ziemeļvalstīs tiesneša atsevišķās domas tika ieviestas no Beļģijas juridiskajā sistēmā visai sen 1864. Gadā, tam sekoja Zviedrija. Un arī Dānijā bija mēģinājums uzlabot tieksim, šo tiesisko institūtu daudzveidību un pārņemt šo tradīciju Dānijas augstākajā tiesā. Nu, kā jau es teicu, tiesneša tiesības paust atsevišķā doma, šie objektīvie apsvērumi bija saistīti ar tiesiskās sistēmas tradīciju, tiesību politiku un, protams, vispārējo tiesību principu darbību demokrātiskā iekārtā. Nākošais aspekts, ko es vēlētos aplūkot, ir vēsturiski subjektīvais. Runājot par vēsturiski subjektīvo aspektu, šeit tātad atslēgas vārdi ir tiesneša personības iezīmes, tiesneša rakstura atšķirības. Un trešais atslēgas vārds, ko vēlos uzsvērt, ir lēmumu pieņemšanas organizācija. Tātad, kādā veidā ir organizēts lēmumu pieņemšanas process? Vai tas ir trijos lasījumos? Vai tas tomēr ir kādu citu diskusijas formu un procedūru veidā? Un, protams, ka tiesnešu subjektīvie aspekti var apzināt virsīt šo, caur šo atsevišķo domu institūtu tiesu prakses izmaiņas nākotnē un iesaistīt gan kolēģu, gan sabiedrības uzmanību. Subjektīvi psiholoģiskie aspekti ir, protams, saistīti ar tiesnešu apziņas brīvību, ar tādiem iekšējās neatkarības jautājumiem. Taču jāsaka uzreiz, ka tieksim, mentālo neatkarību ierobežo likums. Un tas nozīmē, ka atsevišķo domu paušana ir tikai šis neatkarības izteikšanas veids, bet ne līdzeklis par katru cenu. Un šis veids garantē cieņu tiesnesim, kurš ir palicis mazākumā un ļaus priest pēc sirdsapziņas un nevis saskaņā ar vairākumu. Runājot par šo subjektīvi vēsturisko aspektu, protams, jāpiemina ir arī dzēr tā,
tādu personību kā Roberts, Džons Roberts, kurš savā pilnvaru laikā, kad viņš bija augstākās tiesas priekšsēdētājs Amerikas Savienotajās valstīs, bija panāca situācija, kad neviena atsevišķā doma netika pausta pie spriedumiem. Bet tā bija viņa personības tāda īpatnība, ka viņš spēja saliedēt šo tiesnešu korpusu, ļoti ilgi diskutēt, veicināt un nonākšot pie kopēja lēmuma. Un, protams, viņš uzskatīja, ka tiesa ir jādarbojas kā vienotam organismam, nevis kā atsevišķiem deviņiem individiem. Nu, lūk. Turpinot mūsu šodienas sarunu, es virsos jau pie nākošā vēsturiskie mērķa aspekti. Vēsturiskie mērķa aspekti. Ko kam tas nozīmē? Nu, tātad. Kā jau es teicu, atšķirība ir kontinentālās Eiropas sistēmas tiesiskajā kultūrā, tradīcijā un anglo-amerikāņu sistēmas valstīs. Ja pirmajā galvenais mērķis tiesneša atsevišķajām domām ir nevis radīt kādas īpašas pārmaiņas tiesu praksē, bet pirmkārt attīstīt juridisko debatu un līdz ar to arī tiesiskā regulējuma, tad anglo-amerikāņu sistēmas zemēs neapšaubām šāda veida tiesnešu tiesību aspekts par tiesnešu atsevišķās domas būtiski ietekmējušas vēlāko tiesu praksi un pārvērtušās vairākuma viedokļi. Tālāk nedaudz par institucionālajiem tiesnešu atsevišķo domu aspektiem. Tātad institūcijas, kurās tiek paustas tiesneša atsevišķās domas, ir Eiropas cilvēktiesība tiesa, un kā es teicu, šeit visai bieži notiek šī pārvērtība no mazākuma viedokļa, vairākuma viedokļa, un to akceptē ar lielās palātas nolēmumu. Pamatā tiek pausti par piekritības vai tiesiskā pamatojuma jautājumiem, bet visbiežāk pret daļu spriedumā, un vēl biežāk pret kādu secinājumu gaitu. Institucionāli tiesneša atsevišķās domas tiek lietotas arī, pielietotas arī starptautiskajā justīcijas tiesā Hāgā, jūras tiesību tribinālā un starptautiskajā krimināltiesā, nu, protams, Latvijā, Satversmes tiesā un augstākajā tiesā. Jo tiesiskā sistēma attīstās, tiesību aizskārumi arī. Arī izpratni par šiem jautājumiem paplašinās, par tiesiskā regulējuma aspektiem izpratni paplašinās. Un noteikti savus ieguldījumus šeit ir arī tiesneša atsevišķajām domām, kuras lielākoties kļūst par īpašo doktrīnu. Un, kā jau es teicu, Eiropas cilvēktiesību tiesas praksē bieži pārvēršas vairāk un viedokļu. Tātad runājot par šo te institucionālo aspektu būtību, te ir svarīgs, īpaši svarīgs tiesneša atsevišķo domu saturs, vai tās ir doktrīnas pazīmes, vai juridiskas problēmas ar risinājumu piedāvājumus, vai metodoloģijas jautājumus, vai argumentācijas kritika. Nākošais šodienas sarunas aspekts ir vēsturiski fundamentāli aspekti. Vēsturiski fundamentālie aspekti ir saistīti ar šādiem atslēgas vārdiem. Tiesu līmeņi. Protams, ja mēs runājam par konstitucionālām tiesām, tad šīs atsevišķās tiesneša domas galvenokārt ir adresētas normas izdevējam, pēc tam sabiedrībai un tiesību zinātniekiem. Augstākajā tiesā varētu teikt viss tas pats un tomēr. Šeit vairāk ir argumentācijas problēmas, metodoloģijas jautājumi, likumdevēja gribas izskaidrojums. Un tas nodrošina efektīvu tiesu funkcionēšanu un veicina debatas sabiedrībā. Svarīgs aspekts dialogs ar tiesnešiem, pie kam ne jau tikai konstitucionālajā vai tikai augstākajā tiesā, bet gan starp šīm tiesām, gan arī starp zemāk līmeņa vispārējās jurisdikcijas tiesas tiesnešiem. Nākamais
līmeni sieviete diskusijas ar tiesnešiem un tiesību zinātniekiem, starp tiesu spriedumu komentētājiem, kas ar ko praktizējuši advokāti, prokuroru, juristi, un, protams, pašu likumdevēju, un arī šis starptautiskais līmenis. Ja? Tad ir arī starptautiska rakstura pētījot par tiesnešu atsevišķo domu nozīmi, kā tiesību institūtu pienesu un nozīmi. Un, protams, atsevišķās domas veido arī pilsoņu tiesību garantiju. Kādā veidā? Nu, tam ir savs, varbūt no psiholoģijas tiesību skolas, ņemts izskaidrojums no šīs psiholoģiskās tiesību doktrīnas. Publicētas atsevišķās domas dod cerību zaudētāju pusē, ka iespējams tas risinājums tuvākā nākotnē mainīsies. Vai visos gadījumos tas ir sociāls pravietojums tiesiskā regulējuma izmaiņā? Ne visos, tāpēc šāds atsevišķās domas ir ceļā uz īpašo doktrīnu. Nu, nu paraudzīsimies tādā retrospektīvā uz satversmes tiesnešu īpašo doktrīnu. Šeit līdz 11. Gadam parādās 13 lietās nepiekrītošās atsevišķās domas, vienā lietā daļēji nepiekrītošās, un šeit ar dažādu intensitāti šajās atsevišķās domās izpaužās gan šī īpašā doktrīna, gan varbūt ir vairāk akcentu uz tiesību politiku, gan uzsvērtas vairākas pazīstamas juridiskās metodas mācības atziņas, un viens atsevišķās domas ir aizsījušas kritiku tiesību zinātnē. Pēc 2011. Gada sešās lietās ir nepiekrītošās atsevišķās domas, vienā ir sociāls pravietojums un tiesību politika, un pārējās ir šīs īpašās doktrīnas dominanti. Ja mēs paraugamies varbūt tieši 2011. Gada noteiktās atsevišķās domās, tad Gunāra Kūta, Rūda Ķiņa un Samita Sosipovas atsevišķās domas, galvenais secināja, ka apstīdētās normas nav vērsts uz ēnu ekonomikas apkarošanu, jo nemazina nelegālo nodarbinātību un algu izmaksu aploksnēs. Tātad tiešām tas ir signāls likumdevējiem, tas ir signāls sabiedrībai, tur jau ieskanās tiesību politiku un tā tiesību socioloģijas aspekts. Kaspara Baloža atsevišķās domas nepiekrīt apstīdētās normas neatbilstībai satversmes 91. Pantam. Nākamās, Kaspara Baloža atsevišķās domas nepiekrīt spriedumam, norma ir piemērot legitīmā mērķa sasniegšanai un bilst attiecīgajiem satversmes pantam. Turpinot par šo pašreizējās attīstības stāvokli, 12. Gada lietas, tātad Kvizīnas Krūmas un Brānts atsevišķās domas apšauda vispār ierosināšanas pamatotību un arī nebija jāpārkaut samērīgums. Abu šo tiesnešu nākošās atsevišķās domas visumā piekrīt sprieduma argumentācijai, bet pamato, ka tiesvedība bija izbeidzama, jo iesniedzējs nav norādījis aizskāruma rašanās brīdi un esamības pierādījums. Tad būtiski konstālās sūdzības elementus. Kaspara Baloža atsevišķās domas šai pašā gadā nepiekrīt sprieduma pamatojumam par apstrīdētajās normās noteiktā pamattiesību ierobežojuma atbilstību samērīgumā. Tad vēl, es izvēlējos ar mazliet citu pieeju pašreizējās attīstības stāvokļa raksturējumam satversmes tiesas tiesnešu atsevišķajās domās, izmantojot studentu redzējumu. Tātad mums bija patstāvīgs darbs tiesnešu atsevišķo domu tiesību avotu tēmā, un studenti, ļoti talantīgi pirmā kursa studenti, novērtēja un sniedza savu skatiņumu, daļai var piekrist, bet nu mēģināsim paraudzīties uz šīm atsevišķajām domām ar studentu acīm. 2015. Gadā divas, tā saucamā DNS lieta, tiesnesis Aldis Laviņš vērtē likumdevēja sākotnējo gribu un izšķiršanos starp subjektīvo un objektīvo filoloģiskās interpretācijas teoriju un pēdējās piemērošanu. Kaspars Balodas sūdzības vispārības labā gadījumā uzskata, ka lieta izbeidzama. Un arī uzrāda to, ka satversmes tiesa novirsījusies no iepriekšējās prakses. 2016. Gads, septiņas, kurēt studenti, Solid
nodomi ir divas lietas. Gunārs Kustīņš galvenokārt pievēršās metodoloģijas apsnovās kontrolas lietās jautājumiem par nodokļiem. Alvis Laviņš pamatā pievēršās nodokļu fiskālā efekta vērtējumam un norāda uz vairākumu secinājumu kļūdainumu, pašu secinājumu kļūdainumu. Daigra Zevska vispārējo tiesību principu piemērošanas metodoloģija tiek uzsvērta pamatnormas nozīme. Uzsvērts tiek arī pienācīgā kārtā pieņemta likuma pazīmes un aicinājums uz lielāku tiesas aktivitāti. Sani Dosipo. Sociālā nodokļa tiesisko dabu vērtē neatbilstību sociālā nodokļa leģitīmiem mērķiem, un šeit studenti pamana gan valsts zinātnes, iespējams vispārīgās valsts zinātnes elementus, valsts līdzsvaru un atsvaru, ietvara vērtējumu, nu tātad tādu signālu likumdevējiem no šīm atsevišķajām domām. 2017. Gads, divas domas, pedagogu lieta, jeb tikumības lieta, Gunārs Kustīņš nepiekrīt spriedumā jaunai absolūta aizlieguma izvērtēšanas metodoloģijai, kas radītu pārmērīgus izdevumus budžetā. Alvis Laviņš samērīguma principu ietveros un līdzsvarojot priekšroku, dod bērna interešu prioritātei pārtiesībām brīvi izvēlēties nodarbošanos un tas jau vispār ļoti raksturīgi vērtību spriedumiem. Biežāk ir gaidāmas tiesneša atsevišķās domas. Tātad, tas bija studentu redzējums. Un vēl paturpināsim, ko tad vēl studentas sarēdz. 2017. Gads nekustamā īpašuma nodokļa. Ineta Ziemele, Artūrs Kuļš un Sanita Osipova uzsver, ka atšķirīgajā attieksmē ir objektīvs un saprātīgs pamatojums, attiecībā uz vienādos apstākļos esošā personu grupa. Nākamās atsevišķās domas 18. Gadā Inetes Ziemels un Sanita Sosipovs ir apšaubīt normas skaidrības jautājumu, arī ministra kabineta pilnvarojumu apjoms, ko tad novēro studenti. Saistībā varbūt ar personības aspektiem, kas ietekmē gan domu paušanas apjomu, gan stilu, Jānis, es citēju, burtiski saglabājot šo nepieradināto studentu valodu. Jānis Neimans raksta īsi, vienmēr vienā stilā un viens pats. Artūrs Kuļš raksta kopā ar citiem. Un ar lielākiem paskaidrojumiem. Daigra Zevska skaidri pārstāv dabisko tiesību doktrīnu un kritiski vēršas pret juridisko pozitīvismu. Ineta Ziemele aktīvāk ietiecas tiesību politiku. Satversmes tiesas kompetenciju paplašināšanā. Sanita Sosipovs tiesneša atsevišķajās domās ieskanas valsts zinātnes elementi, tiesību socioloģijas aspekti un vēstures līdzību redzējums. Gunārs Kustīņš un Alvis Laviņš vairāk pievēršas dažādiem ar metodoloģiju saistītiem jautājumiem. Nu, šeit runājot par studentu redzējumu, jāpiebilst, ka interesi par satversmes tiesas un arī augstākās tiesas tiesnešu atsevišķo domu institūtu ir visai augsta, jo ik gadus 2-4 bakalauru vai maģistru darbi tiek izstrādāti saistībā ar pētniecību par šo tiesību institūtu saturu, gan teorētiskā un praktiskā aspektā. Un, protams, te jāpiemin arī 2018. Gada profesora Targāna publikācija bija federā konferences krājumā publicēta. Un tātad ar šiem diviem faktiski slaidiem es gribu tikai pateikt to, ka mācība auditorijās ir visai liela interese par tiesnešu atsevišķajām domām. Nu, un tālāk jau sāksies tāda parāda ilustratīva materiāla demonstrēšana. Un šeit es vēlējos tikai parādīt, teiksim, Senāta civilietu departamenta judikatūras nolēmumu to raksturu, kas ar te ir galvenokārt. Šajās atsevišķajās domās
tiek gan kritizēta, nepieļaujama paplašinātā iztulkošana. Dažās lietās tiek kritizēts, ka nepareiz lietot sistēmiskā interpretācija. Lielākā daļā lieta ir uzrādīta juridiska problēma, piemēram, 2015. Gada lietā par bērnu aprūpu un uzraudzības apjomu vienam no vecākiem. Šajās atsevišķajās domās ir kritizēta vairākuma veiktā tiesību tālāk veidošana. Tālāk 16. Gada atsevišķajās domās arī lielākoties tiek uzrādīta juridiska problēma un norādīts, ka piemēram pietika tikai ar sistēmisko iztulkošanu, nepaplašinot likuma prasības. Tāds spriedums 17. Jūnija 2016. Gada spriedums, kas piedzīvojas arī ar kritiku no mazāku, kam ar šo spriedumu veikta judikatūras maiņa par uzteikumu tiesisko dabu. Mazākums uzskatīja, ka likuma plānā ir ļoti efektīvi ietverts abu pušu līdzsvars, un te būtu jāveic sistēmiskā iztulkošana pareizi, tātad uzstāst uz metodoloģiju. Tālāk senāta civilietu departamenta judikatūras nolēmumi no 17. un 19. Gadā, turpinot par 17. Gada tendencēm. No 154 lietām ir tikai divas tiesneša atsevišķās domas, un viena no tām ir nākotnes judikatūras maiņa, kas tā ir reāli notikusi. Otrs ir juridiskas problēmas ieskicējums visai nopietni, visai pamatoti. 2018. Gadā no 107 lietām tikai trīs tiesneša atsevišķās domas, kurās visās trijās ieskicēta nopietni juridisku problēmu un metodoloģijas jautājumu. Un tagad paraugamies. Senāta civilietu departamenta judikatūras nolēmumi, 18. Gads. Sprieduma atcelšana pamatot ar pārkāpumu, kas nav pieļauts. Nu, vēl viens atsevišķās domas, kā pareizi jāizprot imperatīvu tiesību normu, vai nu, tiešām ar tā nav medus mājas teorijas studijā. Ka nepieciešama pareizi sistēmiskā iztulkošana, tātad uz metodoloģijas kļūtām norāda. 2019. Gads no 113 spriedumiem. Divas atsevišķās domas. Vienā ir pausts viedoklis, ka likumdevēja griba bija skaidra, un tā bija nodalīta atbildība, tātad pārmetums paplašinātā iztulkošanai. Otrās šaubas par direktīvas iztulkojumu pareizību, un tas nozīmē, ka tas ir ļoti nopietni, tas ir metodoloģijas jautājums. Un es izteikšu tādu pieņēmumu, ka šī te korelācija, jeb statistika, ir ietekmējusies arī varbūt no izskanējušās kritikas 2018. Gada konferencē. Tātad autoritīvu kritiku tiesību zinātnē iespējams ir ietekmējusi un pat samazinājusi tiesnešu atsevišķo domu, statistiku un to parāda šī korelācijas ar izskatīto lietu skaitu un tie lietām, tie spriedumiem paustajām atsevišķajām domām. Judikatūras nolēmumiem paustajām atsevišķajām domām kopš 18. Gada senātā. Vēl varētu būt arī tiesnešu personības jautājumi, kas summējās šajā aspektā. Tāpēc es nolēmu paskatīties uz administrīvo lietu departamentu arī post faktu un pēc šīs kritikas. Ja 2013. Gadā no 64 lietām administrīvo lietu departamenta nolēmumos 5 atsevišķās domas, 14. Gadā no 71 sprieduma 1 atsevišķās domas, 15. Gadā no 57. Vienas, 16., 17., 18. Nevienas, 19. Gadā no 231 spriedumu nolēmumu lietā vienas tiesneša atsevišķās domas. Šeit tātad, atcīmredzot, varam teikt, ka atsevišķo domu struktūra ir tendences. Varbūt skaitliski radāk tik lietotam, iespējams, tas ir saistīts ar kritiku tiesību zinātnē, ar tiesnešu personības
nozīmē, varbūt vēl ar kādiem citiem apsvērumiem. Un šie apsvērumi, es domāju, ir jau tas, ko es esmu teikusi senāk, tiesneša atsevišķās domas, kā tiesība institūts netiek lietots pārmērīgi, bet tāda bija okrīta. Nolūk. Tālāk. Tiesa autoritātes jautājumi. Ja mēs runājam par tiesa autoritātes jautājumu, tad tie ir faktiski divi svarīgi faktori, kas veido tiesa autoritātes aspektus. Pirmais ir tiesu un tiesnešu darba saturs un kvalitāte, un otrais pilnīgi noteikti ir vērtības, kas ir tiesu nolēmumu pamatā. Un šeit tiesu vara attiecībā uz pirmo, to visu atstāja kolēģu ziņā. Nu, darbs ir kvalitatīvs, lai diskusijas ir izsvērtas, bet attiecībā par otro, par vērtībā, ir atbildīgi ne tikai tiesneši, bet arī likumdevējs, tiesību zinātnieku un sabiedrību kopumā. Un līdz ar to tiesnesim rūpīgi jāpārdomā, vai atsevišķās domas attīstīs, vai kāpēc tiesiskās sistēmas izpratni un arī tiesas autoritāti. Jo tiesis tieši pauž sabiedrības kopējās vērtības. Uz to reaģē arī likumdevējs. Savukārt tiesnesim, piemērojot likumu, vienmēr jābūt skaidrām šīm vērtībām. Jāredz savu likumu tekstam un ar likumu tekstu jāpalīdz saskatīt šīs vērtības, norādot uz kolēģu kļūdām. Runājot par tiesu autoritāti, protams, ka šeit ir divi tādi atslēgas vārdi – ticība un rīcība. Garamejot pateiktais judikatūrā un arī tiesnešu atsevišķajās domās paustajām vairāku madziņām. Šeit es domāju, madziņām, kas jau būtu nesasniedz īpašās doktrīnas statusu. Tās tiek paustas, lai raksturotu tiesību normu. Tātad tās var ņemt vērā, bet nav pienākums ņemt vērā. Teorētiskā autoritāte taču nenosaka, kādu nolēmumu jāpieņem tiesai, bet kādu tā varētu pieņemt nākotnē. Savukārt praktiskā autoritāte ir saistīta ar normatīvajiem aspektiem, saistošo spēku visām personām, piemēram, satversmes tiesas 32. Pantu otrās daļas noteikti. Redziet arī tā, ka, piemēram, salīdzinoši tiesneši atsevišķo domu kā doktrīnas iedarbības, autoritātes pakāpi uz atsevišķu tiesību jaunradi būs atšķirīga. Atkal jau kultūras un tiesību tradīcija. Ja Francijā un Itālijā tiktu paustas atsevišķās domas, tad tiesnešiem izspriežot lietu, Francijā lielāka autoritāte būtu tiesneši paustajām atzīmēm. Bet Itālijā tām atziņām, kas balstītas uz plaši pazīstamu tiesību profesoru idejām un atziņām. Arī uz pieaicinātu akadēmiķu kā ekspertu atzinumiem un pētījumiem. Jo tiesības paust atsevišķās domas arī institucionālos aspektus noteica vēsturiski un tiesību politiskie iemesli tieši tāpēc, ka Francijas modelis ir pamatā Eiropas Savienības tiesas modeli, valsts padomus izveidotais modelis. Un ar to tur prevalē vienmēr šis apspriezu izstatas noslēgums. Nedaudz par pēctecību. Un atkal jau senāta administratīvais departaments, tieši senators Mintams Čakste, kas ir arī vairāk man pētījumu un interesu un referātu pamatā bijis. Tātad cilvēltiesībām, protams, piemīt izteiktāk pēcticību saistībā ar prakses un tiesību zinātnes mīlētvērtību. Un skatoties gan to, kā viņš strādāja kā senators un kā lietas referents, gan kā viņš veidoja senatora apzinām trindām, gan to,
kādā veidā tika veikts piezīmes uz sprieduma malā. Jāsaka, ka viņš tiešām veidoja īpašo doktrīnu tiesnešu atsevišķās domas ļoti, ļoti rūpīgi. Viņš pamanīja negodprātību tiesību izmantošanu, rīkojās atbilstoši tiesiskas valsts principiem, novērsa zemāk instanču tiesu kļūdas un centīgi uzsvēra pareizu juridisko metodoloģiju. Viņa atsevišķās domas vērtējam kā ļoti atbildīga rīcība, atbilstoši sirdsapziņai un personiskai integritātei. Un tas arī kalpo dziļākas tiesību izpratnes veidošanai sarežģītākos tiesību jautājumus. Tas kalpo arī tiesību zinātnes attīstībai un sniedz papildus skaidrojumus arī par pamatu spriedumu. Paradoksāli, bet sabiedrībai nozīmīgās lietās, paustajos atsevišķos viedokļos, tiesneši izvēlas paskaidrot tiesas pieņemto nolēmumu, lai padarītu to pārliecinošāk un ieviestu sabiedrībā, un vārdājot arī par pēctecību. Mintauds Čaks te bija gribas un kvalitātes demokrāts, un tas izpaudās visās darbības jomās, kurās vien viņš pielika savu pārtauku. Arī tiesu varā. Tātad, aplūkojot atsevišķas īpašās doktrīnas, aplūkoja vairākus spriedumus, lietās, kur autors ir Mintauds Čaks, man jāteic, ka atsevišķajās domās viņš iezīmē juridisku problēmu saistībā, visbiežāk saistībā ar nepareizu argumentāciju tiesību prakses un doktrīnas apziņu izmantošanā. Un arī vērš uzmanību uz tiesiskām neskaidrībām un iespējams nepietiekamu tiesnešu sastāvu diskusiju. Piemēram, Rumpēters trimdā esot par Čaksti saka tā, ka domstarpību gadījumos ar viņu grūti saprasties un panākt kādu kompromisu. To vairāk gan var attiecināt uz viņas sabiedrisko un politisko darbību, bet pārliecināts par savu viedokļu pareizību, Čaksta to arī strikti ievēra. Un senāta apspriedēs aizstāvēja savu viedokli, pārbalsot dažreiz rakstīja savus atsevišķās domas, un citi to darīja varbūt retāk. Čaksta bija principu cilvēku. Tātad gribas un kvalitātes demokrātas. Ja mēs paraugamies uz šīm konkrētajām atsevišķajām domām, ko es mēģināju apzināt, tad jāsaka tā, ka tiesu palātas viedokļa papildus kritiku saistībā ar nepareizu juridisko argumentāciju. Čaksta izsaka atsevišķajās domās kopsēdes lietā 39. Gadā, numur 31., kurā uzsver, ka kasācijas sūdzībā pareizi aizrādīts, ka tiesu palāta operējusi ar negatīvu apstākli, kam nav pierādījuma spēka. Tātad tiesu palātas viedoklis par pārjaunojumu esamību nevar tikt atzīts par pietiekami un juridiski pareizi motivētu. Čaksti un Rumpēters savās kopīgajās atsevišķajās domās papildus arī uzsver, ka apgabala tiesa nav pareizi piemērojis judikatūru un doktrīnu. To var atrast 29. Gada lietā 1852. Un šajā lietā apgabala tiesas citētā vietā, kas satura ziņā atbilst vietai Pokovska mācību grāmatā, civil procesa likuma mācību grāmatā, runā par atbildētāju pēc iesniegtā akta, respektīvi par tādu atbildētāju, kas pašā aktā minēts. Spriedumā vietā par piekritības noteikšanas aspektiem Civilā kasācijas departamenta kopsēdē ir secināts, ja lietā nav konstatējums neviens no apstākļiem, kas pēc tiesiskā regulējuma ir noteicošs lietas piekritībai, pats prasītājs un noteikt lietas piekritību pēc savu iesaku. Nu, kopsavilkums. Īpašā doktrīna ir ne tik
saprotamāku atbildi uz tiesību jautājumu spriedumā, atklājot sabiedrībai plašāku gan politisko, gan vēsturisko, gan vērtību kultūras slāni, un pamatojoties uz kura vispār tiesneši pieņem savu juridisko nolēmumu. Šī doktrīna uzlabo tiesnešu vispārējo argumentācijas līmeni un padara saprotamāku mazākumu un vairākuma viedokļu kopējo vēsturisko attīstības gaitu, par kādu tiesību problēmu jautājumu. Uzrāda arī normas piemērošanas riskus. Tiesnesim ir rūpīgi jāpārdomā, vai viņa atsevišķās domas attīstīs vai kāpēc tiesiskās sistēmas izpratne un tiesas autoritāte. Un gribu teikt, ka joprojām konstatēju, tiesneša atsevišķo domu institūts tiek izmantots atbildīgi, pārmērīgi un pat ir tendence tam skaitliski varbūt mazināties augstākajā tiesā. Iepratīgi lietu skaitā. Tālāk par starpvaru Latvijas senatoriem un civiltiesību pēctecības aspektu. Viņi savās tiesneša atsevišķajās domās kopējai tiesiskai domai pievienoja savu. Lai katrs nākamais spriedums līdzīgos tiesību jautājumos būtu tiesisks, veicinātu vienotu tiesu prakses nodrošināšanu, izlīdzinoši aizsargātu gan prāvnieku un sabiedrības intereses, novēršot kļūdas motīvu daļā nākotnes spriedumus. Un ņemot vērā, lai to, ka civiltiesībās visizteiktāk vērojam šī pēc. Viņu atziņās, viņu atsevišķajās domās, šajās atziņās paustās idejas pilnveido Latvijas tiesisko sistēmu. Īpaši tad par Latvijas pēdējo gadu posmā skaidri parādījās dziļa izpratnes dažādākajos privāttiesību jautājumos, jo bija jau uzkrājusies tiesu praksa, kritizējot nepareizi iepriekšēju juridisko argumentāciju. Viņi savu tiesneša brīvību paust šo doktrīnu izmantoja ļoti atbildīgi. Un tas palīdz nodrošināt tiesiskās domas pēctecību arī mūsdienās. Piektais. Vairumā gadījumu nepieciešams ilgāks laika posms, lai spriestu par tiesiskā regulējumu vispusīgu izvērtēšanu un pareizu piemērošanu. Metodoloģijas uzlabojumiem, tiesnešu dialogu efektivitāte, zinātnieku atbalstīta vai kritizēta viedokļa iesakņošanos saistībā ar īpašo doktrīnu tiesnešu atsevišķajiem domām. Un sastais, īpašās doktrīnas autoritīva kritika tiesību zinātnē atsevišķos gadījumos var kā veicināt, tā arī bremzēt šī tiesību institūta pielietošanas efektivitāte. Un pat ietekmē tiesas sastāva pašpietiekamību. Nu, tādā veidā esmu atvērusi un grasos aizvērt šodienas sarunas tēmu. Paldies jums par uzmanību. Gaidīšu jūsu jautājumus e-pastā diana@apsjabu.net līdz 13.30. Tiksimies trīs klātienē daudz labākā, daudz krāsainākā pasaulē. Būsim veseli. Paldies par uzmanību.